Čau visiem Almierā! Vai jums jau ir mājās skaista, zaļa, kupla, smaržīga eglīte? Ja vēl nav, iesaku noskatīties šo video līdz beigām. Ir daži klienti pircēji, kas saka, galotne griezt, tas nav forši. Es saku, latviešu tradīcija saka, nolausta galotne ir slikti, bet nogriezta galotne, viņas visi ir grieztās eglis, lai viņas iegūtu šo kuplumu. Kuplumu dabūnu formējot. Šī konkrētā egla ir formēta vismaz 4 reizes ar dārznieku šķērēm. Intensīvs mīlestības darbs, kas neaiziet garumā, tas paliek kuplumā un tāds ir rezultāts. Limbažu noteikti zinu, ka tās ir stādītas 2015. Gads. Matīšu labāk neteikšu, varētu būt 16. Gada stādījums. Bet tātad tāds ir rezultāts pēc attiecīgi 5 vai 6 gadiem. Limbažu šīs te ar pelēko marķējumu. 21 eiro. Ir vēl tālie limbaži. Tās ir 25-30, bet nu, tās ir maz. Tās ir lielās augumā un tās ir ierobežoti. Bet šīs te līdz 2 metri. 21 eiro, matīšu 17 eiro. Principā, lai tā egle maksimāli daudz ņemt pretī ūdeni, tad pie pārdošanas maza ripa tiek nozāģēta. Tas ir svaigs zāģējums, svaigas poras un tā egle maksimāli daudz ņemt ūdeni pretī un maksimāli ilgi nostāv. Nu, ko nu viņi var izdarīt? Bet tagad bija labs sižets arī LTV1, kur labie koki. Saimnieks teica, ka ienesot egli, griezto egli iekšā istabā, tas ir tā kā viņi ielikt cepeškrāsnī. Nu, viņi birs, tur neizbēgam, viņi birs. Nu, jautājums, jā, cik ātri? Tad, nu, maksimāli vēsākā vietā, maksimāli daudz viņa iedot to ūdeni, un tad jau viņa to zvaigznes dienu sagaida.